Matus, kas ir apkārt. Savukārt, kad vīrieni viņu vaļā, viņi atdod savējo un pretī paņem visu to, kas ir apkārt. Mēs varbūt tās pat nejūtām, bet, teiksim, lielveikalos, kad tur tirgo, tur ir visā daramā blakām, tad varam vēl tirgo parfjumu un vēl kaut ko, un tad viss kārtībā. Tātad, visvairāk man pārsteidz, ka bija tās bunģis, un man, es tā saku, oh, baigi labi, jums tiešām pareizi viss nostādīts. Viņš saka, nākat pavosti, viss tās bunģis pēc kārt. Es saku, netaisiet vaļā, nu netaisiet. Nu labi, bet viņi saka, viņiem esot tradīcija tā, ka katru rītu esot ēja, nu, jāapmais, lai gaisa apmainās. Labi. Tātad, principā, tas ir tās lietas, kam vajadzētu pievērst uzmanību, lai teja tiek pareizi saglabāt, tātad uzglabāt, jā? Ja? Un tas jau ir tāds zināms kriterijs, kad tur to teju varat jau iegādāt, jā? Ja? Nu, labi, ko es šobrīd, ko es gribu jums arī vēl parādīt, man ir ļoti daudz cilvēku, kas mēģinājuši oponēt un teikuši tā klausies. Šitā tetra ņemšanās ar tām tējām man no rīta galīgi nav laika, jā? Ja? Man jāskien uz darbu, es pieredzes iemest maisiņu. Lai viņš tur stāv un paņēm, izdzēr un miers, jā. Tad es cilvēkam varu oponēt tā. Ja tu, teiksim, to izdara kā pieredu, kā jau pieredu, un tā kā zobs tīr katru dienu, jā, no rīta un vakarā. Tāpat tās arī tējas pagatavošana jābūt. Un ja to gatavo katru dienu, tad pagatavošana pareizā veidā aizņem būtiski, varbūt tās minūtes trīs ilgāk nekā tikai gatavotam maisiņu, jā. Tas tāds būtisks nianses, un ja cilvēks to saprot, tad varbūt tās ir vērts lietot labu tēju, jo tēja iedalās četrās kategorijās. Tātad pilna, tātad vesela lapu tēja, ja? Lausta vai griesta lapu tēja, tad ir jau tādas lielākas frakcijas druskas, ja? Kas saucamās, un tad tās vairāk vai mazāk izmanto tikai maisiņu, tātad maisiņos, ko teiksim tējā, bet tās jau skaitās tāds diezgan normāls maisiņu tējs. Un tad ir tējas putekļi, tie saucamie, nu, kroški, ja? Es nezinu, kā viņi, nu, latviski. A pūdres, jūs Nu, tas arī tās... Japāna. Tas nē, tas ir tā ir senča, ko principā viņas piestiņā speciāli saspiež veselu lapiņu paņem, saspiež pulveri. Jā, viņu aplēja ar ūdeni un ar bambusu slotiņu sakuļ, jā, jā. Tā, bet tā ir, tā, bet šī tradīcija ir nākusi īstenībā no Ķīnas, Japāņi viņi ir pārņemi. Ķīna no viņas aizgāja no šīs tradīcijas, Japānā viņa palikusi kā galvenā, teiksim, teista pagatavošanas tradīcija. Tad šo, teiksim, senčas pulverītes, teiksim, tiek aplēgts ar karstu ūdeni un sakulc ar speciālu bambusu tādu slotiņu. Nu, ok. Principā ūdens sadzis, bet varbūt tās uzsīlu dzelvienu. Labi. Redziet, ūdeni arī, piemēram, ir ļoti svarīgi zināt, ūdeni nekad neuzvāram līdz 100 grādu temperatūrai. Vienīgais variants, kurā gadījumā mēs vāram ūdeni, pilnībā uzvāram. Tas ir tad, ja mēs nezinājam pārliecināt par ūdens kvalitāti. Tas ir vienīgais variants. Un tad ūdens ir jāatdzesē bišķiņu 0 līdz kādiem grādiem 80, tā, tad var atliet tēji. Principā, es teikšu tā, ķīniešiem ir vesela teiksim, mācība, tā kā tāda viela, ja, kā pareizi pagatavot ūdeni. Tad principā no tā ir arī ļoti daudz, kas atkarīgs. Es, piemēram, šo, teiksim, šādā teikaniņā, kurā ir nav regulātors, ja, nu, temperatūras regulātors, es skatos, ir zināms kriterijs, pēc kā jāskatās. Ir. Kad ūdens sāk, nu, to esmu iegāšu ātrumā, tā pateikšu, kad ūdens sāk mazos burbulīšus taisīt, jums jābūt ļoti uzmanīgam, kad litās jau tuvos, es esmu brīdis, ka jāslēdz ir ārā. Sāk parādīties tāds tā kā lielāks, tā kā pērlis, tā burbulīšu, un viņš jau tā viegli sāk mutiļot, tad ir brīdī jāslēdz ārā, ja jūs to nokavējat. Tad viņš sāk ļoti aktīvi mutuļot, un tas ir uzvārīts ūdens. Uzvārīts ūdens pēc Ķīnas tautas medicīnas tiek uzskatīts kā vecs ūdens, un viņš skaitās nelabs priekš veselības, tā teiksim. Ja? Gribu visu pastāstīt. Ja? Tā varbūt pagaršos? Jā, tev līdzās tā arī darīs. Šeit šodien es esmu paņēmis līdz divu veidu tēju, tad šī būs Ķīnas melnā tēja.
Ķīnas plānā teja ar rožu lapiņām. Ķīnā, kā, nu, teiksim arī, viņi vairāk dod priekšroku tējām, kuras nav aromatizētas ne ar ko, ja? Ne ar kādiem auglīšiem, ne ar ko, jo zaļā tēja vai melnā tēja skaitās labas, tur dažādi, teiksim, tie procesi, kā viņi tiek gatavot, līdz ar to tās garšas un aromāti dažādi. Šīs tējas, kas ir, teiksim, jau pievienotas klāt kāds ziedlapiņas, vēl kaut kā skaitās otršķirīgās tējas, ja? Nu, līdz ar to viņas nekad neskaitās kā augstākās klātās tējas. Nu, bet kā bāze tiek ņemt, teiksim, tēja ļoti augstvērtīga. Šī ir congo melnā tēja ar rožlapiņām. Mēs, teiksim, uz šādu.